Re! Viss ēters ir te! Krievijas sāktais karš Ukrainā ir viens no galvenajiem tematiem gadskārtējā drošības un ārpolitikas fórumā Rīgas konference, kas pulcē politiķus un ekspertus no visas pasaules. Aizriet fórumu pirmā diena un konferencē līdz seko arī mūsu kolēģi Gints Amoliņš un Ina Strazdiņa, kas mums šobrīd arī pievienojas tiešraidē. Esiet sveicināti, kolēģi, kādi ir šīs dienas galvenie secinājumi vai galvenās tēzes, kam pievērsuši domātāji un arī speciālisti eksperti no visas pasaules? Ja labvakar, kolēģi, labvakar skatītāji šeit no Nacionālās bibliotēkas, kur notiek tiešām šī igadējā starptautiskais fórums Rīgas konference. Jā, šeit tiešām pulcējies liels skaits politiķu un ekspertu un caurjošā tēmā diskusijās ir Krievijas sāktais karš pret Ukrainu, kā arī kāds ietekmē plašāku Eiropas un pasaules drošību, tāpat arī NATO strateģiskos plānus un nākotni, bet, protams, uzmanības centrā pati Ukraina un pēdējo dienu aktualitātes to starp Krievijas veiktie triecieni pa Ukrainas energo infrastruktūru, kas daudz vai izraisīs elektroapgādes pārtraukumus. Uzrunā šeit no Kijevas atālināti Ukrainas vicepremjere Olga Stefanišiva brīdināja, ka principā to raksturoja, ka Krievijas mērķis ir līdz nāvei nosaldēt Ukraiņus un brīdināja, ka principā Krievija grib panākt vēl vienu holodomoru Ukrainā. Viņa arī brīdināja, ka šī ziema būs ārkārtīgi smaga ne tikai Ukrainai, bet arī pārējai Eiropai. Protams, arī viens no jautājumiem, kad beigsies karš un kas nepieciešams, lai panāktu mieru. Vienā no paneļa diskusijām, kurā piedalījās arī Ukrainas prezidenta biroja vadītāja padomnieks Aleksijs Arestovičs, diska paneļa dalībnieki bija būtībā viens prāns, ka ilgstošam mieram ir nepieciešama Ukrainas uzvara. Tajā pašā laikā uzsvērts, ka kaut šobrīd iniciatīva kausa laukā pieder Ukrainas spēkiem, tomēr ekonomiski, jo projām Ukrainā ir lieli zaudējumi katru mēnesi. Un tādēļ, lai panāktu šo te Ukrainas uzvaru un ilgstošo mieru, joprojām ir nepieciešams turpmāks rietumvalstu gan militārais, gan arī finansiālais atbalsts. Paklausīsimies. Man izskatās, Putins pat labam cenšas izmantot Eiropas un Rietumu šīs ziemas ekonomisko krīzi, cenšas Ukrainu nosaldēt līdz nāvei un atslēgt elektrību, izmantojot irāņu dronus, plāno pirkt irāņu raķetes un izmantot mobilizētos, lai mēģinātu apturēt mūsu ofensīvu vai pat radīt pretuzbrukumu kādā no frontes posmiem. Putins pat labam nedomā par uzvaru šajā karā. Viņš domā, kā nezaudēt šo karu, jo tas viņam nozīmētu politisko nāvi, jo Krievijā cilvēki neatzīst līderus, kuri zaudē. Vienlaiks Arestovičs bija pārliecināts, ka Ukraina pārvarēs šo ziemu un uzvarēs, taču tajā pašā laikā brīdināja, ja uzvarēs Putins, tas iedvesmos viņu vārdiem visus citus mazos Putinus citur pasaulē, ka šādām teroristiskām darbībām var panākt rezultātus un tas pasaulē nozīmēt vēl daudz nemierīgākus laikus. Jā, nu dienu, un tas, ka šeit ļoti spilgti arī parādās arī daudzos paneļos, proti, ka ir ļoti svarīgi uzrunāt tās zemes, kuras ir, kā teikt, aiz okeānijā un ārpus Eiropas drošības areāli, kuras ir joprojām Krievijas pusē un īsti nav sapratušas vai saprot un nevēlas piekrist tam, ka Krievija ir agresors. Un to intervijā ar mums arī sacīja bijušais Kanādas ārlietu ministrs Stefans Dions. Paklausīsimies. Also we are supporting what we believe the right values for the world. Mēs atbalstām vērtības, ko uzskatām par pareizām visai pasaulē, gluži kā jūsu prezidents sacīja konferences sākumā. Mēs atbalstām ideju, ka Krievija neuzbrūk saviem kaimiņiem, un tam tā ir jābūt, gluži kā pirms tam, kad Putins atgrieza Eiropā karu. Un to ir jāsaprot ik katrā kontinentā, Āfrikā, Āzijā, visur. Mums ir ANO harta, kas saka, jūs nedrīkstat uzbrukt kaimiņiem. Bet prezidents Putins to izdarīja, un tas ir nepareizi. Tāpēc Kanāda nemitīgi atbalstīs Eiropu, lai tas tā nepaliktu. Jā,
Un Rīgas konference, protams, uzmanību pievērš arī mūsu reģiona drošībai. Jā, tieši tā, un ārlietu ministrs Edgars Rinkevičs to vēlreiz arī šeit atgādināja, sakot, ka patiesībā šī Rīgas konference ir arī tāds Latvijas ieguldījums, devums Ukrainas drošībā nākotnē, jo šeit raisījušās idejas var gūt ļoti auglīgu augstu. Paklausīsimies. Katra šāda diskusija, kur Ukraina jūt atbalsta, ir milzīgs morāls, atspēc katra šāda diskusija, kur piedalās viedokļu veidotāji, neobligāti tikai politiķi un diplomāti, žurnālisti, domnīcas pārstāvi, kur varbūt parādās kaut kāda ideja, kas ir izskanējusi kādā panelī, ko kāds aizķer un sāk attīstīt, kā palīdzēt labāk atjaunot Ukrainu, kā palīdzēt Ukrainai militāri, finansiāli, intelektuāli. Dažreiz viena, divas idejas materializējās nopietnās politiskās pārmaiņās un politisku lēmumu formulēšanā un īstenošanā. Jā, un vēl rīt šeit konference, Rīgas konference Latvijas Nacionālajā bibliotekā turpināsies un būs daudz interesanti temati, par kuriem šeit viedokļi arī runās. Būs par to, vai Krievija vienmēr paliks aiz dzelzs priekškara, kāda ir Ķīnas loma globālajos procesos un par NATO solījumu sargāt katru zemes centimetru NATO teritorijā. Un par turpmākajām diskusijām Rīgas konferencē turpināsim ziņot arī rīt. Turpiniet skatīties Latvijas televīziju.